Labdien, dzīvības skatītāji! Vai jūs zināt, kuri piena produkti saturis vairāk piena olbaltumvielu? Biezpiens, siers un... Lūk, šodien mēs mēģināsim atklāt šo noslēpumu un paviesosimies biezpiena un siera ražošanas aizkulisēs. Un tas nebūtu vēl nav viss, jo mēs uzzināsim, kurš agrāk it kā neizmantots piena blakusprodukts šobrīd tiek pārvērsts par veselībai ļoti, ļoti noderīgu. Piena produkti ir veselīgi uztur pamats, jo piena produkti satura olbaltumvielas, kuras ir vajadzīgas gan muskuļiem, gan ādai, gan arī imūnai sistēmai. Un tie piena produkti, kas ir bagāti ar olbaltumvielām, ir siers, biezpiens. Parasti ir tā, ka šīs piena olbaltuma molekulas ir diva veida. Ir lielās olbaltumvielu molekulas, kuras tātad mēs sakoncentrējam, gatavojot biezpienu un sieru. Un ir arī nelielas olbaltuma molekulas, kuras parasti šajā te siera un biezpienu iegūst procesā ražotājs izlēja ārā, tās ir tās sūkaliņas. Bet šoreiz ir tā lieliskā iespēja izmantot jaunas tehnoloģijas, ka šīs vērtīgais sūkalu olbaltums arī tiek koncentrēts, un pasniegts tādā veidā, ka mēs viņu arī varam lietot uzturā. Ultrafiltrā sūkalām atdala olbaltumvielas, nanofiltrā atdala laktozi. Savukārt pēc ultrafiltra sūkalu olbaltumvielu koncentrāts tiek laists uz mikropartikulātoru. Ja pēc ultrafiltra sūkalu olbaltumvielu koncentrāts ir gaiši brūnā krāsā, un tad, kad jūs dzerat, jūs jūtat tādu kā nedaudz tā kā tādas olbaltumvielu daļiņas, tādas kā smiltiņas paliek mutē, tad savukārt pēc šīs iekārtas, kas ir mikropartikulātors, produkts iegūst krēmīgu, tādu pilnu garšu. Un pēc mikropartikulātora mēs iegūstam produktu, kas saucās piena spēks. Ar biezpienu un sieru, kurā vairāk ir koncentrēts šīs lielās piena olbaltumvielas, mēs vairāk saņemam kalciju, bet savukārt šīs te mazās olbaltumvielu molekulas uzreiz jau organisms var aktīvāk izmantot, lai varētu būvēt savus audus, ja? Vai varētu būvēt dažādas aizsargvielas, mēs zinām, imūnai sistēmai. Jo olbaltums, tas ir tāda gara, liela virtenīte, kur sastāv no dažādiem posmiem, un granošanas traktā šai virtenītē jāsadalās ir pa mazām pērlītēm, teiksim, aminoskābēm. Un šis te sūkalu koncentrāts jau sevī satur jau īsākus posmiņus, gan īsākas šīs te olbaltumvielas, gan arī jātiec jau atsevišķas aminoskābes. Līdz ar to gramošanas traktā ātrāk notiek uzsūkšanās. Visiem sportistiem, tīpaši spēka sportistiem, grūtniecēm, barojošām māmiņām, īpaši ietiecams arī veģetāriešiem, par cik ir šis palielinātais olbaltumvielu saturs. Šodien uztaisīsim kokteļus no piena spēka un tīri smilcērkšķi. Malti bišķi izberst savu sieti bez biezumiem, ja? Tas būs kā piedeva. Tieši kā reiz divas piparmētu lapiņas uz tādu tilpu un būs. Ir iespējams arī gatavot uzreiz, teiks, piena spēkā mēs ciekšā smilcēšu. Tad vienīgais tāda lieta, kā tas viss būs jādzen caur sietu. Cukurs, tas ir pēc jūsu ieskatiem. Tas ir tikai garšs jautājums. To jūs varētu variet, arī mazliet laimes sulu noteikti varētu. Olbaltumvielu avots. Smilcērkšķis, kas pēdējā laikā ir ļoti populārs palicis Latvijas virtuvē apvienojumā, tātad ļoti tāds burvīgs rudens kokteils. Lūk, tas ir arī stāsts par mūsdienu inovācijām piena pārstrādē, kas agrāk par labu esam vien tik atzīts izbarošanai lopkopībā, tagad ieguvis pavisam citu pielietojumu. Bet kā ir ar pašu sieru, kā blakus produkts ir sūkaliņas? Arī tas ir olbaltumvielām bagāts, un tā ražošanas process ir gana interesants, līdz tas nonāk uz konveijera lentes, kur tiek safesēts, lai tiktu nogādāts pie mums pircējiem. Sākumā tiek atvests piens, pievieno siera raugu, un tad tas viss tiek sarecināts, veidojas siera receklis, tad viņu sagriež,
veidojas siera graudiņi. Kad ir gatavi, tad viņus padot uz presi. Presē tik saformēti formās. Presējās 1 stundu un 20 minūtes tas siers. Šajā brīdī siers uzsūc savu nepieciešamo sāls daudzumu. Te ir 18-20% sāls šķidrums. Tad veidojās tā garoziņa, tā miziņa, nostiprinās forma. Viņš uzņem to sālu, lai nogatavināšanas procesā viņam tiek veidotas vajadzīga garša. Un pēc sālīšanas tad viņu liek plauktos, kur viņš apžāvējās. Tad to sieru aizved uz iesaiņošanas telpu. Un tad viņu ieliek termosarakuma maisos, viņu noliek pagrabā, kur viņš nogatavinās vismaz 30 dienas. Jo, redz, viņu jāgrozo jau arī, redz, šitā viņš tagad pastāvēja, tad viņam šitā. Redz, ka viņš kā pastāv, viņam redz šitie, te jau smuka glēmītie brūna jau ir. Un tā te vēl nē, tad jāgriež otru pusīti. Nu, mēs šajā brīdī atrodamies tādā īpaša siera pagrabā, kas saucās Latvijas siera. Siera sagatavīts ienāk iekšā, tiek ievests iekšā telpā, un tālāk viņas tiek apstrādāts ar speciālu kultūru, kas saucās brīvo baktērienu linēnu. Sieriņš tiek apsmidzināts, un tad viņš tiek audzēts. Un tā kultūra aug pakāpeniski 2 mēnešu laikā. Viņam tā glimīte neaug. Redziet, kā viņa paliek šitāda te. Viņa paliek tādā, nu, sausa. Nu, bet apmēram paņemsim šito pašu nākošo. Redziet, viņš jau paliek, redz kāds, viņš jau savs, viņš grib dzert. Viņš grib dzert. Tādā kā viņa tāpat jāpaņem un jāsamiļo. Ne kā viņš grib dzert. Un tā, vot šitā katru dienu. Pirmkārt, viņam ir sava tā īpatnējā smarža. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, viņam šīta glemīte attīstoties un tā kā ieejot sieru uz sieru iekšpusīt, veido ar tādu ļoti tādu specifisku, varētu teikt, sīvi stipru garšu. Itālija, teiksim, ir viena no šiem vadošajām siera, kā saka, ražošanas valstīm, tieši tāpat Dānija, jā, un šeit pazīst viņu kā nevis Latvijas, bet kā Limburgas tipu sieras, arī, kur izmanto šo te pašu sarkano tirkultūru. Gatavosim, izmantojot Krievijas siera zaļumiem, gatavosim cūgaļas filejas, medaljoniņas, tīsim bekonā. Cūgaļas filē esam sagriežuši lūk šādos medaljoniņos, sieru jādabū un iekšā pildīsim. Liekam šādā gultiņā. Opa! Medaljonu ietīti ir gatavi. Liksim cepeškrāsnī uz 180 grādiem. Nu, vajadzētu kaut kādas 12 minūtes kā minimums, varbūt 15. Pastīsimies, kā mums cepsies. Gatavojam piedevus. Cūgaļas medaljoniem, kas jau mums cepās, vajadzīgi būs šampiņonu mēce. Pasniegsim ar certajiem dārzeņiem. Šoreiz izmantosim cukīni un papriku. Pie dārzeņiem noteikti pievienosim ķiploku. Bet to liksim cepšanas beigās, jo ķiplokam garš zūd termiski apstrādājot, jo ilgāk to dara, jo vājāks paliek. Priekš šampiņonu mēces izmantosim saldo krēmu. Biespiens ir ar biespienu kā tādu nesaprot biespienu, bet svaigo sieru, kas ir tā kā smērējamais siers. Mūsu izpratnē biespienam ir jābūt birstošam. Nu, jebkuram cilvēkam ēdot biespienu, pirmkārt tu iegūsti kā no jebkura piena produkta lielisku labu pašsajūtu, stiprina kaulus, veicina atmiņas uzlabošanos. Un kārtējo reizi mēs kopīgi pārliecinamies, ka sabalansēta ēdienkārta bez piena produktiem nav iedomājama. Nu, kas gan var būt augstā, drēgnā novembra novakarē labāks par
Tas ir karstas, aromātiskas, dabīgas tējas. Tā noteikti stiprinās mūsu imunitāti un arī uzlabos garstāvokli. Tēja veldzēs slāpes, tā atspirdzina karstumā un sasilda augstumā, piemēram, rudenī. Tad, kad ārā ir drēgns un līst lietus, mēs varam nu kaut vai iegriezties tirdzniecības centra Riga Plaza A aptiekā un nodegustēt kaut ko no visai plašā Natejas piedāvātā dabīgo tēju klāsta. Šeit piedāvātās tējas var nomierināt, uzlabot noskaņojumu, dot mundrumu un pat radīt mājīgumu sajūtu. Neaizmirsīsim arī tēju dziedinošo iedarbību, tās no senseniem laikiem lietotas kā dziedniecības līdzekļi. Sākoties rudens sezonai, iestājās tumšais un vēsais laiks, un daudz cilvēki arī bieži vien uzturā lieto vairāk tējas. Tējas, kas palīdz gan stiprināt organismu, gan aktivēt imunitāti, gan uzlabot gremošanas procesus, gan arī nomierināt nervu sistēmu. Nateja tēju sortiments ir sekojošs – zāļu tēju maisījumi paciņās. Katra tējas paciņa individuālā iepakojumā sortimentā 33 dažādas tējas. Tēju maisījumi paciņās ir speciāli izstrādāti dažādu veselības problēmu novēršanai un veselības uzlabošanai. Tie sastāv no rūpīgi atlasītiem ārstniecības augiem un ir ērti lietojami. Monokomponentu tēju paciņās – katra tējas paciņa individuālā iepakojumā sortimentā 21 tēja. Monokomponentu beramās tējas – sortimentā 24 dažādas tējas un vēl kapsules ar ārstniecības augu ekstraktiem – ērtas un ātras lietošanā. Nateja piedāvā 4 produktu līnijas. Bronhus līnija – tā ir efektīva palīdzība elpceļu saslimšanas gadījumā. Šo tēju sastāvā esošos augus cilvēki tradicionāli ir lietojuši, jo tie stimulē elpošanas orgānu sekrēciju, labvēlīgi ietekmē gludās muskulatūras tonus, veicina gļotādas atjaunošanos, sekmē svietru izdalīšanos un spēcina organismu. Nateja grācija tējas. Tas ir efektīvs atbalsts svaru regulēšanai un organismu attīrīšanai. Pūērh tēja, lucerna, dīždaģa saknes, fenheļa augļi, plūškoka augļi – tie labvēlīgi ietekmē gremošanu un organismu vielmaiņu, regulē zarnu darbību, attīra organismu no kaitīgām vielām, palīdz kontrolēt svaru, regulēt cukuru un holesterīnu līmeni asinīs, bagātina organismu ar vitamīniem un minerālu vielām. Nateja gripus tējas – efektīva palīdzības augstēšanās gadījumā. Tējas sastāvā esošos augus cilvēki tradicionāli ir lietojuši, jo tie stiprina organisma dabīgās aizsargspējas un paaugstina organismu izturību pret nelabvēlīgu ārējo vidas faktoru ietekmi, veicina sviedru un urīnu izdalīšanos, regulē vielmaiņu, labvēlīgi ietekmē elpošanas sistēmu. Un visbeidzot Nateja nervus tējas – sastāvā kumelītes, ķimenes, melisa, mātere, piparmētra. Nostiprina nervus, uzlabo miega kvalitāti pārmērīgu uzbudinājumu gadījumā, palīdz novērst nemieru un nervu spriedzi stresa situācijās. Šomēnes novembrī visās A aptiekas aptiekās visām Nateja vienkomponentu tējām atlaid 20%. Diagnoze vēzis mūsdienās vēl nenozīmē nolemtību. Svarīgi, cik saulaicīgi šī onkoloģiskā saslimšana ir diagnosticēta un uzsākta ārstēšana. Ja tu esi sieviete pēc 25 vai vīrietis labākajos gados, ieklausies. Pārbaudi veselību. Valsts maksā. Mums onkoloģisko slimību apjoms skaits ir apmēram kā Eiropā, taču mūsu lielākā nelaime un problēma ir tā, ka mēs konstatējam saslimšanu ar dažādiem vēžiem ļoti novēlot un līdz ar to tā prognoze nav tik laba, kā varētu būt. Un jau kopš 2009. Gada ir uzsākts ļoti personificēts, ļoti individuāls tā saucamais skrīnings, kur valsts maksā un aicina iedzīvotājus atsevišķās vecuma grupās uz dažādiem izmeklējumiem, kas ir saistīti ar vēža agrīnu atklāšanu. Ir trīs valsts apmaksātas vēža skrīninga programmas. Uzaicinājuma vēstules tiek izsūtīts uz divām – krūts vēža profilaktisko pārbaudi sievietēm vecumā no 50 līdz 69 gadiem un zemdes kakla vēža profilaktisko pārbaudi sievietēm vecumā no 25 līdz 70 gadiem. Uzaicinājuma vēstule uz krūts vēža pārbaudi tiek izsūtīta reiz divos gados, savukārt uz zemdes kakla vēža pārbaudi reiz trijos gados.
Ja vēstule ir nozaudēta vai nav saņemta, ir jāvēršas pie sava ģimenes ārsta vai jāsazinās ar Nacionālo veselības dienestu. Ginekologu pakalpojumi pieejami visās pilsētās un šos izstrīpus arī var paņemt atsevišķās ģimenes ārsta praksēs. Savukārt mamogrāfijas pakalpojumi ir pieejami atsevišķās pilsētās. Un vēl mums ir izbraukuma mamogrāfs, divi autobusi, un kuru saraksts ir pieejams mājaslapā. Saņem uzaicinājumu vēstuli deklarētajā dzīvesvietā. Pierakstoties informē par saņemto vēstuli, bet dodoties uz ārstniecības iestādi, uzrādi. Veic pārbaudi, dzemdes kakla pārbaude, citoloģiskā uztriepe, krūšu pārbaude, mamogrāfija. Neaizmirst noskaidrot rezultātu ārstniecības iestādē, kur veikta pārbaude. Izmeklējums ir nesāpīgs, krūts dziedzeres audzējošs. Šobrīd mēs veicam labā krūts dziedzera mamogrammu. Taisnā projekcijā AP stāvoklī ar saudzīgu kompresiju. Trešais organizētā vēža skrīninga veids ir zarnu vēža profilaktiskā pārbauda, uz kuru netiek izsūtīts vēstules, kur ir jāvēršās pacientam pie ģimenes ārsta, vai arī ģimenes ārsts aicina pacients veikt šo pārbaudu. Šī pārbauda ir domāta gan vīriešiem, gan sievietēm jau pēc 50 gadu vecuma un jāveic tā reize gadā. Zarnu vēzi es atklāju nejauši, divus gadus atpakaļ. Man bija caureja, es griezos pie ģimenes ārsta ar sūdzību par asini pēcēs. Izrādījās, ka vēzis jau ir trešajā stadijā. Gāju uz onkoloģisko centru, uz izmeklēšanu, tur apstaroja, operēja, izveseļojos ātri. Man ir stiprs organisms. Nodarbojos ar ziemas peldēšanu, esmu ronis. Nodarbojos jau 34 gadus. Piedalījos arī sacensībās, piemēram, Somijā. Bišķiet jau mainījās, tā jau nav, kad viss 100%, bet tas jau pašam jāpierod un pašam jāskatās uz to. Un tā ir liela kļūda, ja mēs domājam, ka mēs esam jauni, veseli, mums nekas nekait, ka tas uz mums neatiecās. Diemžēl katru gadu ir ģimenes, kur jaunas sievietes saslimst ar vēzi un bērni paliek bez mamām. Mēs tāpēc aicinām arī vīrus, draugus, sakiet savām draudzenēm, savām sievām, savām mamām. Ejiet uz pārbaudēm, ja tā iespēja tāda jums ir dota. Katrs, kas aizies uz pārbaudi, iespējams, ka izglābs savu dzīvību. Un ja mēs paņemsim katrs vēl vienu līdz, tad šis procents nebūs katrs trešais, bet divas trešdaļas. Mēs būsim kā Eiropa. Pārbaudi veselību. Valsts maksā.